Šīs fotogrāfijas Rīgas Austrumu slimnīcā uzņemtas vēl pirms operācijas. Labās nieres audzējs pacienta vēderā sāk augt tik strauji, ka tas ietekmēja nevien pacienta veselības un dzīves kvalitāti, bet faktiski veselības stāvokli padarīja kritisku. Lai arī svars auga, jo auga audzējs, vīrietis pats novājēja, jo viņam pat ēst bija grūti. Liels un milzīgs audzējs, kurš pacientam radīja ļoti daudz sūdzības. Pacients nevarēja īsti nepagulēt, nestaigāt, neēst, jo bija nospiesti visi iekšējie orgāni, plaušas. Un pacienta vispārējais stāvoklis bija diezgan smags, un tas bija principā gan izvēl pēdējā brīdī, viņi varēja kaut ko izdarīt. 66 gadus veco vīrieti ārstu komanda operēja 5 stundas. Tik lielu un smagu audzēju Latvijā visticamāk ārsti vēl nebija izgriezuši. Ļoti liels izaicinājums, jā, jo šī operācija bija sarežģīta ne tikai no ķirurģiskā viedokļa, kad visas anatomiskās struktūras asins vadi orgāni nobīdīti, tu operē to ik tā kā pa mīnu lauku, var sākties kāda asiņošana. Nav informācijas pirms operācijas, ar kādiem orgāniem tieši ir saistīts vai ir caurausšana. Tik vien bijis skaidrs, ka audzējs ir pavisam nospiedis labo nieri. Sākumā bija doma, ka tas ir audzējs blakus nierei, kad tas nav izejošs no nieres, bet beigās izrādījās, ka tas labās nieres audzējs un vajadzēja ņemt arī labo nieri. Arī vajadzēja pāršūt kreisās vienīgās atlikušās nieres vēnu, tā lai tā niera funkcionētu, lai cilvēks varētu dzīvot. Operācija bija veiksmīga. Pēc tās pacients 11 dienas nogulēja intensīvās terapijas nodaļā. Tagad viņa atveseļošanās norit veiksmīgi. Vita Anstrete, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija.